Re, viss ēters ir te! Tās ir olimpiskās spēles, tikai nevis sportā, bet dziedāšanā un instrumentu spēlē. Tā bieži tiek raksturots pasaules izpildītāja mākslas čempionāts, kas ik gadu notiek Amerikas Savienotajās valstīs Kalifornijā. Šogad milzīgā konkurencē zelta medaļas ieguvuši mūsēja Liepājas jauniešu stīgu ansamblis Amber Strings. Pēc dienakti gara ceļa no Amerikas vakar vakarā viņi atgriezās mājās un lidostā viņu sagaidīja kolēģi Anda Boša. Noguruši, taču laimīgi un ļoti skanoši. Liepājas mūzikas mākslas un dizaina vidusskolas jaunajiem mūziķiem katram kaklā 5 medaļas – 4 zelta un 1 sudraba. Otrā vieta iegūta konkursā par savas valsts prezentēšanu – zelta medaļas par izpildījumu pasaules čempionāta katrā no kārtām. Mēs, protams, bijām plānojuši, vai teiksim, mūsu mērķis bija iekļūt finālā, bet to, ka mēs varētu dabūt zelta medaļas pa visām nominācijām, ko mēs gatavojām, nu, tas mums vispār neienāca prātā. Konkurss ar 100 dalībnieku no vairāk nekā 70 valstīm ik gadu notiek Kalifornijā. Kā jau Hollywoodai pienākas, viens no konkursa uzstādījumiem ir šovs, izpildot skaņdarbus. Mums ir noteikts kaut kāds repertuārs, un tāpēc, ka mums viņš bija tik liels, mēs varējām izvēlēties no skaistākos, teiksim, vispateicīgākos skaņdarbus tieši šādam konkursam, jo tur nevajadzēja lielus, garus skaņdarbus, tur vajadzēja īsi, konkrēti, interesanti pasniegt to mūziku, un mums vienkārši tas izdevās. Ansamblī Amber Strings spēlē 12 jaunieši. Par savu lielo plusu viņi min daudzos gadus, ko spēlējuši kopā, nu jau izjūtot citam citu ar vienu acis skatienu un mazāko instrumentu lociņu kustību. Man liekas, ka tā vienkārši ir tā lielā saspēle. Un tas, ka mēs arī esam stīgu ansambls, mums nav nekas cits izņemot. Mēs paši radam mūziku, mēs paši to visu taisam, mēs paši izdomājam, kā mēs gribam. Un mēs tas arī ir tas, kas mums tur kopā. Un, nu jā, mēs esam daudz, mēs iegūstam tādu enerģiju ļoti lielu un arī publikai iedodam to visu. Mēs esam uzauguši kopā no mazas bērnu kājas ļoti daudz. No mums mēs jau spēlējam daži kopā 10 gadus, nozīmē no pirmās, otrās klasītes. Un milzīgs paldies jāpasaka tieši mūsu skolotājiem, jo viņas ir tās, kas mums ir vairākus gadus satrējuši kopā un bīdījuši. Psiholoģiski bija grūti atzīst jaunie mūziķi. Konkurentu daudz un līmenis tiešām augsts. Mēs nedomājām, ka viņš būs varbūt pat tik milzīgs, bet beigās mēs tiekam tālāk un mēs iegūstam zelta medaļas. Noteikti ir azarts un ir ļoti patīkams emocijas beigās. Vēl joprojām nevar nocert. Dalība vien šajā pasaules čempionātā izmaksāja 50 000 eiro, un tā bija iespējama pateicoties pašu jauniešu uzņēmībai, rīkojot ziedojumu koncertu, kā arī privātiem atbalstītājiem. Anda Boša, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.